Miers, sarunas pie kafijas un satikšanās prieks. Tā zvaigznes diena aizvadīta Stāmerienes pilī, kopā pulcējot pagasta iedzīvotājus un visus, kuri šai vietai jūtas piederīgi. Visvairāk uzmanēja tas, kad ir tā neformālā sajūta un tā kā man kā Stāmerienes iedzīvotājiem šeit, nu, ir kā mājas, es teiktu, tā pils un tā piederības sajūta un viss tāds, nu, ļoti mīļi un sirsnīgi tas, kas tā kā trūkst. Mūsdienās un šajā laikā sajūta, ka cilvēcība tā kā virmo visapkārt. Var redzēt gan darbus, kas ir paveikti, iespaidi visi. Nu, got riels pieks, jā. Līdztekus pils iepazīšanai bija iespēja arī satikt kultūras un sporta dzīves organizatorus, Zemesardzes 25. Kaujas atbalsta bataljona pārstāvjus, pils darbiniekus un pārvaldes vadītājus, lai izrunātu jau paveikto un plānotu jaunajā gadā veicamo. Aprunājāmies ar jauno pagasta pārvaldes vadītāju, tā vienkārši ikdienišķi parunājāmies. Un iepazināmies arī ar kaimnieku skolas pārstāvjiem, viņi izrādīja. Apskatījām stobrus. Jā, Dainim papētījām, izrādīja. Pacelājām smagumus, paskatījāmies, cik tas ir smags. Feini tādā mierīgā gaisotnē. Vienkārši izsteigājies, paskaties, kas ir izdarīts pilī. Ļoti daudz ir izdarīts, ļoti skaisti. Un jā, un kas, kad, nu, pa vidam var arī parunāties par nu, pagasta lietām. Amatā esmu ļoti nesen, un man ir svarīgi, lai atnāk iedzīvotājs un no viņa uzzinā, kas ir tas, ko mēs kā pašvaldība varam dot cilvēkiem, kas ir tas, kā pietrūkst varbūt tās, kas ir tas, ko mēs kopīgi varam radīt. Stāmeriniešiem Stāmerienas pils ir ļoti, ļoti svarīga, un mēs gribam, lai tas iedzīvotājs, kas šeit uz vietas dzīvo, ka lai tā Stāmerienas pils nav kaut kas tāls, kaut kas tāds, nu, pils, ka tā ir pieejama jebkuram, un mēs esam pieejami, mēs neesam kaut kas ļoti, ļoti dalīts. Mēs esam viens otram. Uzrunāti atzīst, ka šai jākļūst kā tradīcijai. Zvaigznes dienu pagastā dēvējot arī par Stāmerniešu dienu. Būtiski, ka arī satikšanās datums nav izvēlēts nejauši. Latvietim zvaigznes diena ir bijusi arī svarīga dažādos ticējumos, kad jau pēc Ziemassvētkiem saule pagriežas uz gaismas pusi. Laiks, kad visu saliec mentālajā pasaulē, tajā kristiešu pasaulē zvaigznes diena ir tā, kad pie Jēzus bērniņa nāca trīs austrumu gudrie un deva padomas un svētības un skatīja viņu. Un mēs šo zvaigznes dienu izvēlējāmies varbūt tieši tāpēc, lai cilvēki nu, paceltu acis uz debesīm un lai šo zvaigžņu filozofiju kaut kādā mērā padomāt un ievilkt arī savā tajā dzīves ikdienībā vai ritējumā. Un stāmerniešiem tad vajadzētu saprast šo kopīgo zvaigzni mērķi, uz kuru visiem iet kopā. Ramons Zariņavs, Cāzars, RedTV.